Salamana pamācības 29. nodaļa. Cilvēks, kas ir stūrgalvīgs pret sodu, tas tiks pazudināts, pilnīgi negaidot un nevienam nemanot. Kad taisnie iet vairumā, tad ļaudis priecājas, ja turpretī valda bezdievis, tad tauta nopūšas. Kas mīl dziļāku gudrību, iepriecina savu tēvu, bet kas ar netik lempinas, nodzīvo savu mantu. Īsts ķēniņš uzceļ savu valsti ar tiesu un taisnību, bet sīksts un negausīgs valdnieks turpretī grūž to postā. Vīrs, kas liekuļo sava tuvākā priekšā, tas izstiep viņa priekšā tīklu viņa soļiem. Kad kāds ļauns cilvēks grēko, viņš sapinas pats, bet taisnais priecājas un jūtas labi. Taisnais atzīst arī nabadzīgo taisnību. Bezdievis neievēro nekādu prāta aizrādījumus. Visanievātājs samusina pilsētus dumpi, bet gudrie nomierina satraukumu. Ja gudrajam gadās, ko aizrādīt neprašam, tad pēdējais vai nu dusmo vai smejas, bet miers viņu starpā neiestājas. Asinskārīgie cilvēki nīst bezdievīgo, bet taisnie rūpējas par viņu glābšanu. Nejēga izkrata savu gara saturu cita priekšā, bet īsteni gudrais to pataupa sev. Ja kāds valdnieks uzklausa melus, tad tam visi viņa sulaiņi ir bezdievji. Nabagie un mantas plēsēji satiekas cits ar citu, bet tas kungs ir, kas viņiem dod acu gaismu. Ķēniņam, kas taisnīgi tiesā nabagos, viņa goda krēsls pastāvēs mūžīgi. Rīkste un pārmācība piešķir gudrību, bet zēns, ja tas atstāts pats savā vaļā, sagādā savai mātei kaunu. Kur daudz bezdievīgo, tur arī daudz grēku, bet taisnie piedzīvos viņu krišanu. Pārmāci savu dēlu, tad viņš tevi iepriecinās un sagādās atvieglojumu tavai dvēselei. Kur nav atklāsmes, tur tauta kļūst mežonīga un nevaldāma, bet labi tam, kas rīkojas pēc bauslības. Kalps nav pārmācāms tikai ar vārdiem vien. Ja viņš tos arī tūliņ saprot, tad viņš tos tomēr neievēro. Ja tu vīru redzi, kam veikla mēle, tad zini, ka uz neprašu liekamas lielākas cerības nekā uz viņu. Ja kāds savu kalpu no jaunības tur par daudz maigi, tad viņš pēc tam grib kļūt par ļaunu kungu. Ātrs un dusmīgs vīrs rada nesaskaņas un izraisa asu vārdu maiņu, bet nikns un sirdīgs izdara daudz grēku. Cilvēka lepnība viņu gāzīs, bet pazemīgais iemantos godu. Kas dalās ar zagli, tas ienīst savu dvēseli. Viņš gan dzird lāstu, bet neko nesaka. Baidīšanās no ļaudīm noved pie pazušanas, bet kas paļaujas uz to kungu, tiek pasargāts. Daudz cenšas nokļūt valdnieka vaiga priekšā, bet tiesas spriedums par katru nāk no tā kunga. Netaisnais taisnējam šķiet negantība esam, un taisna ceļa gājējs ir negantība bezdievim.